Dov'è con? Ciao, Viale. Non lo vedi? Ciao. Oho. Tu viņus redzi? Jā. Tās ir tās manas divas atvases, ar ko es šeit te pavadu laiku kopā. Mācamies un vēl, un es tagad esmu aizņēmis viņas teritoriju. Čau, meitenes! Šodien vienai izkrita zobs, pasties. Ai! Tajā nāks zobu feja arī. Tā, meitenes, mums tagad ir baigi nopietnā saruna. Aiziet kaut ko panasat. Meitenes ir iekšā. Ejiet iekšā, jā. Ejiet iekšā. Zobu feja. Zobu feja nāks. Bet viņi jau, nu... Kāds, šovakar nāks, znači, zobu feja. A man nav skaidrās naudas. Nu, ko tu? No kaimiņa, es saku, kaimiņam tev kāds piečuks ir, no zobu fejai, vai nav? Nu, un viņš saka, nu, ka viņam tikai 20 nieks, bet es taču nevaru viņai likt 20 eiro par vienu zobu, nu, iedot zobu feju, ja pēkš garām lidot, viņai iedot, lai viņa noliek viņai zem spilvenu 20 eiro. Pagaidu, kaut kur priekšējais, jā? Tā kā tur... Viņai tagad divi priekšējie zobi, nav viņš šļupas maz drusku arī. Bet, nu kā, es nelīšu 20 eiro, tas ir par daudz, nu tā zobi feitiši 20. Bankas kartes, es nevaru viņai nolikt, nu, apakšā. A zīmīti, ka zobi feitiši nebija sīcene, viņa nevarēja pati samainīt pēdējais dvacārs. Piečuks tev pārējais atdot tētim, tētis nodos. Tajām ir jāsāk rakstīt zīmītas īstenībā. Točna, klausies, lai lasa. Es nolieku 20 eiro. Nu, tas ir zobu feju, nolieku 20 eiro. Un tur ir zīmīte. Zīmīte. Tātad 5 eiro tev, pārējais jāatdod ir pieaugušajiem. Jā. Bet to, klausies, tas taču ir izglītības programmā. To var ietvert. Zobu feja var tur uzrakstīt kaut kādu teksta uzdevumu. Jā, meitenē izkrita viens zobs, atlidoja zobu feja, kurai nebija sīkāka nauda, viņa iedeva 20, kaut arī gribēja iedot 5. Cik tev ir jāiedot tētim, lai viņš pēc zobu feja? Tas ir labs. Ne, vispareiz tekstu uzdevumu jāsacer. Un jāieliek vecārs un jāskatās. Uz rūtiņu labs vai uz līniju? Nu, domā kā zobu feja. Nedomā kā ego. Vo? Jā. O, tad es šodien pieņemšu. Nu, redzi, un man ir kur izpausties. Es tagad būšu zobu feja. Jā. Ja godīgi, es domāju, ka zobu feja rakstītu uz mušas spārni. Oj, skutēls. Oj. Uz mušas spārni. Klausies, es te skatos tagad ekrānā, man diezgan sirmi mati ir, ne? Jo es neesmu apgriezis, jo es parasti diezgan īsus pa sāniem griežu, un tagad man viņi ir attauguši. Tu ierunājies par sirmiem matiem, man šorīt bija pārsteigums. Tā es vaļā aizkart no rīta. Jā. Labrīt, meitenēs! Labrīt, skolniecēs! Un piepies poguļ! Labrīt, Egoniņ! Un es ieraugu, ka man ir divi sirmi mati. Prikiņ, divi sirmi mati labajā puslodē, deniņos. Man taču neviena sirma mati nebija, neviena, man bārdu bišķi sirmi ir, ja? Bet man ir pirmie divi mati, tas ir no dīkstāvis, es domāju. Jo visu laiku, kad es biju tajā, nu, teiksim, ejošajā grafikā, tā kā es kaut ko strādāju attiecībā ar skatu, man neviena sirma mati nebija, tagad man ir divi. Man ir ļoti līdzīga patiesībā situācija. Man ir sirmi mati divās pusēs. Nu, gandrīz visi sirmi mati katrā pusē. Bet augstās, jā, ja šeit būs, ja te kāds sirmis mats parādīsies, es sākšu satraukties. Nu jā. Bet jau es to piezvanīju, klausīt. Es to piezvanīju īstenībā par to izrādi parunāties, kā jums gāja ar Bļitku, jo kā tu pats iespējams nojaut, jūs bijāt pirmie. Mēs taču neesam tagad tavā raidījumā, mēs taču vienkārši tā patrunājam. Domā tā. Tātad mēs... Teikt, ka mēs būsim raidījumā? Es tev kādreiz esmu vienkārši tāpat bezjēgā piezvanījis. Ne, tikai par lietu.
Jau pagad tad sākam no sākuma. Čau, Egon! Čau, Jāni! Čau! Es gribētu pajautāt, kā jums gāja ar blitku, klausies, jo jūs esat, jūs ielicāt ļoti ātri braucošā vilcienā, jo principā teātri bija tikko ciet, kā jūs jau tiešraidē nospēlējāt izrādi, un uzreiz pēc tam, ja vēl kāds gribēja kaut ko līdzīgi izdarīt, vairāk nevar, jo tagad ir divi tikai. Nu jā, nu tas bija man... Tā kā man piezvanīja, es tā baigi domāju, nu, spēlēt izrādi bez skatītājiem online, nu, okei, davai, uzspēlēsim. Un faktiski man šitajās trīs nedēļās, kas bija, tas bija tāds baigais piedzīvojums. Riktīgi foršs piedzīvojums tas bija. Nopietni, es nebiju iedomājies, ka man es aizmirsu vispār tajā dienā gan par vīrusu, gan par situāciju pasaulē, par cilvēku nāvēm un vēl. Es uz to dienu vienkārši aizmirsos, tas ir tas, ko tu dari vienmēr, kad kāpus skatūs. Tu vienkārši aizmirsties un, nu, just for fun. Kas notika, kur tu man pazudi? Es tev saku, es tā kā burvis, trenējos zobu fejai, tā es te, un atkal tur. Un tad okay. Es atkal būšu kaut kur citur. Meklē to mušu, uz kuras spārņa var uzrakstīt kaut ko. Labi, Zoba Feja. Tagad man uzreiz ir jautājums. Kur tad ir tā lielā atšķirība un kurā tev ir lielāks kontakts ar to skatītāju? Reālā izrādē, kad viņi pa īstam sēž zālē vai šeit, kad viņi pa īstam ar tevi var komunicēt. Un tas nekas, ka no savām mājām nesot klāt, bet nu, tā, tas kontakts šī gadījumā gadrīz vai... Sanāk, ka pat tiešāks. Ko? Tu pat tiešām man šo jautājumu ļoti nopietni uzdod, jā? Nu, vienkārši pamēģini atbildi, nu? Nu, tu padomā pats. Nu, ja es tagad neredzētu tevi un es runātu ar spēlētu tev izrādu vai ko, nu, reakcijas nav nekādas. Tu vienkārši, nu labi, tu esi spēlējis aptuveni tās 90 izrādes, ka tu zini, ka šeit ir reakcija, tad cilvēki parasti smējas. Te pēkšņi nesmējas vienīgi operātori raustās, drusku tu redzi visiem, ka tur tie divi čeļi, kas sēž un filmē to visu, viņi tur paraustās, bet viņi bainās smieties, lai viņi vienkārši tad brīdī domā, ka viņi nedrīkst smieties, jā. Bet es sakau, nu labi, kāpēc viņi nedrīkst smieties, es nezinu, lai tak smējās. Kas viņam kamera raustīsies no tā, ka viņi smiesies, jā. Bet nu spurguši viņi esot, bet, nu, protams, kad ir foršā, ka tev ir dzīvā situācija, ka tev tas skatītājs ir klāt. Žēl, ka Mikijs Urks tomēr neredzēja mūsu izrādi, jā. Kaut gan viņš bija nopirdis to biļeti un skatīties gribēja, bet viņam bija jālido apakaļ pie saviem sunīšiem. Un faktiski, ja es tagad atgriezīšos Facebookā vai Instagramā, es ieiešu, es noteikti pielogošos pie viņa, jo man viņš ārkārtīgi fascinē vispār, jā. Nu, man viņš baigi patīk, tas Mikijs Urks ir cevišķi tie viņa 80. 90. Gadu, ka viņš spēlē. Un tagad viņš bija Latvijā sakarā ar filmēšanos, un tā filmēšana tur bišķīt bija. Un pēdējās pirms divām dienām es lasu, ko viņš raksta par Latviju. Es biju beginčīgi, kad viņš sēdējis savā treilerī, tur apkārt viņam runājot nepazīstamā valodā cilvēki. Viņš nesaprotot, ko runā. Un viņam tā kā gribas parunāt, bet nav par ko parunāt. Un tad viņš ieraudzīs koku. Tu nezini šo stāstu? Nē, viņš ieraudzīja koku, tā kā... Viņš ieraudzīja vienu lielu koku starp kokiem. Un viņš aizgājis pie tā koka un sācis runāt ar koku. Čau koks. Bet angliski? Jā, nu jā. Latvijā viņš ieraudzīs koku un viņš sāk runāt. Viņš saka, hi tree, how are you? Un koki pie mums ir diezgan klusi, ne? Nē. Klausies tālāk, tas ir, manuprāt, tas ir ģeniāli. Ja es būtu Instagramā, es pielogotos klāt, un es ņem uzrakstīt par to, kā es domāju, ko es domāju par kokiem. Un tu savrādies, un viņš saka tam kokam, kā tev iet? Un viņš saka, koks, es tev mīlu. Viņš pat to saka viņam, un tas koks ar viņu runājis. Savrādi, viņiem ir bijis dialogs abiem ar koku. Un te viņš ir aizbraucis apakaļ uz savu Los Angeles laikam, kur viņš dzīvo.
un viņš mēģinājis runāt ar koku. Un tie koki ar viņu nerunā. Un ja tā filmēšana turpināsies, un viņš atbrauks apakaļ uz Latviju, viņš noteikti aizies atkal pie tā koka, un viņš ar viņu atkal runās. Kaut kas interesants tajā visā ir. Jums tur izrādē, tas, ko es iesāku, ir viena ļoti jauka epizode, kur tu nevar dabūt savu partneri pie runāšanas, saki, ot, latvieši. Visu laiku tikai sēž un klusē. Latvietis! Ot! Ot īstens, Latvijas, ot īstens, ot sēž un nerunā, ot īstens. Nu, un vai nav īstenajiem latviešiem tagad tiešām zieda laiks, varam mierīgi sēdēt un nerunāt, ja pie vajadzības varam aiziet ar koku parunāt? Ja tu esi īsts latvietis, ja? Tā var Vikijs Rurks ir īsts latvietis. Tā var atpazīt īstu latvieti, ja viņš nevis iet pa mežu pastaigāties, bet izrunāties. Un kā ietaupās? Tev patika stāsts par Rurku un koku. Ļoti patika man stāsts par Rurku un koku, bet man ir, Egon, tev viena priecīga ziņa, ka es tevi laidīšu tavās ikdienas gaitās un lauku darbi nerimsies. Es pazūdu, halo! Egon, tu esi... Redzi, es esmu gan tur, gan te. Jā. Paldies tev par sarunu, draudziņ. Tu esi tajā vēl projām bērnu laukumā, vai kas tas tagad pa jaunam ir? Jā, bišķiņ augsts varētu man tagad beidzot atslabināt. Jā. Es gribu novēlēt cilvēkiem labu veselību, prieku, vēl kaut, nu, saturēt sevī, cik var neiekrist dziļā depresijā un tamlīdzīgi, un pateikties visiem ārstiem. Lielu, lielu paldies. Mēs arī ar bērniem ejam ārā un vakarā plaudējam. Egoniņ. Paldies, jā. Labiem vārdiem. Na, labi, es braucu strādāt, ja? Tavā. Skaties. Skaties. Abā!